Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, Jonas grāmatā 3. Nodaļā no 1. Līdz 5. Un 10. Pantā. Kungs runāja uz Jonu otrreiz. Celies, eju uz lielo pilsētu Ninivi un sludini tai, ko es tev teikšu. Un Jona cēlās un gāja uz Ninivi, kā kungs bija tam licis. Bet Ninive bija Dievam liela pilsēta. Cauri tai jāiet 3 dienas. Jona nostaigāja pa pilsētu vienas dienas gājumu un sauca, vēl 40 dienas, tad Ninive tiks sagāsta. Ninives ļaudis noticēja Dievam, pasludināja gavēni un visi ieģērbās maisos, no lielākā līdz mazākajiem. Kad Dievs redzēja viņus tā darām, ka tie atgriezušies no saviem ļaunajiem ceļiem, tad Dievs atstājās no visa ļauna, ko bija teicies tiem darīt, un to nedarīja. Tie ir svēto rakstu vārdi. Stāsts par Jonu un neizpostīto Ninevis pilsētu ir stāsts par pārmaiņām cilvēku dzīvē. Proti, vai mēs varam mainīties? Kā notiek pārmaiņas cilvēka dzīvē? Vai mēs tās varam veicināt? Kā tieši mēs varam līdzdarboties savas dzīves uzlabošanā? Šie jautājumi, manuprāt, ir vieni no vissvarīgākajiem, uz kuriem patiešām ir vērts meklēt atbildes. Jo būt cilvēkam tieši to arī nozīmē. Augt, mainīties, uzdot jautājumus, meklēt atbildes, atrast savu ceļu un īstenot savu potenciālu. Taču uzreiz ir jāsaka, ka, lai kādus jautājumus mēs uzdotu, mēs neatradīsim pareizās atbildes, kamēr mūsos nebūs pareizā motivācija. Proti, šad un tad ir jāsastopas ar cilvēkiem, kuri dažkārt jautā mācītāji, nu, kā man mainīt savu dzīvi? Taču nedaudz aprunājoties ar šo cilvēku, kļūst skaidrs, ka šis jautājums nav radies viņā pašā. Tie ir apkārtējie cilvēki, kuri mēģina viņam iestāstīt, ka tā, kā tu dzīvo, tā vairs dzīvot nedrīkst. Kaut kas ir jādara lietas labā. Un tad nu šis cilvēks it kā ir atnācis pēc padoma, taču dziļākajā būtībā nekādas pārmaiņas nemaz nevēlas. Labākajā gadījumā viņš gribētu zināt, ko varētu darīt, lai tie pārējie liek viņu mierā un ļauj dzīvot līdzšinējo dzīvi. Un es domāju, te nu mēs atklājam kaut ko ļoti būtisku. Lai kvalitatīvas pārmaiņas manā dzīvē varētu sākties, vispirms ir jāpamana, ka kaut kas nav kārtībā. Un pašam jāsāk gribēt šīs pārmaiņas piedzīvot. Citiem vārdiem, jā, visu nosaka motivācija. Uz ko tā ir vērsta? Uz esošā stāvokļa saglabāšanu vai patiešām ļaušanos pārmaiņām? Mēs kļūdītos, ja mēs iedomātos, ka kāda no šīm izvēlēm būtu vieglāka par otru. Varētu likties, ka saglabāt līdzšinējo dzīvi taču ir vieglāk, nekā uzsākt kaut ko pilnīgi jaunu. Bet tā nav. Tā varbūt bija pašā sākumā. Bet ar laiku kļūst aizvien grūtāk un grūtāk. Līdz mēs piedzīvojam situāciju, kad līdzšinējie paņēmieni vairs nestrādā, līdzšinējā domāšana vairs nelīdz, un līdzšinējā rīcība arī vairs nenodrošina
mums tīkam dzīvi. Tieši otrādi, tas, kā esam iepriekš dzīvojuši, sāk radīt mums pašiem aizvien lielāku apdraudējumu. Lūk, pats Jona tam ir lielisks piemērs. Līdz noteiktam brīdim viņam bija sava noteikta stratēģija, veids, kā tikt galā ar dzīves nepatīkamām situācijām. Viņš no tām vienkārši bēga. Un visticamāk, šis bija viņa visiemīļotākais, līdz šim visefektīvākais paņēmiens. Jo tieši to viņš izvēlējās, kad Dievs pirmo reizi viņu uzrunāja un lika doties uz Ninivi sludināt. Un zīmīgi, Jona neteica nē. Viņš nemēģināja ar Dievu strīdēties, argumentēt, pierādīt savu taisnību. Viņš vienkārši uzkāpa uz kuģa un devās pilnīgi pretējā virzienā. Pozitīvs atbildes trūkums arī ir atbilde. Novilcināt situāciju pēc iespējas ilgāk. Izvairīties no atbildības. Nevēlēties konfrontēties ar sev netīkamiem uzdevumiem. Tas ir pazīstams daudziem no mums. Un tas nebūt nav viegli. Arī tajā ir jāiegulda laiks, izdoma un enerģija. Un it kā pieredze rāda, ka šāda stratēģija atmaksājas. Un tās radītās neērtības un blaskus efekti ir paciešami vieglāk nekā iespējamā konfrontēšanās un atbildības uzņemšanās. Kādu laiku, jā, tas tā darbojas. Līdz brīdim, kad, kā jau sacīju, līdzinējā rīcība, respektīvi bezatbildība un izvairīšanās, sāk radīt lielāku apdraudējumu nekā labumu. Kuģis, ar kuru Jona ceļo, nokļūst vētrā, Jonu izmet jūrā, kur viņu aprī lielās zivs, kuras vēdrā viņš nosēž 3 dienas. Katrs no šiem notikumiem, protams, būtu atsevišķu pārdomu vērts, bet šobrīd pavanīsim vienu. Pēc visa tā pārdzīvotā, kad kungs runāja uz Jonu otrreiz, celies, ej uz lielo pilsētu Ninivu un sludini tai, ko es tev teikšu, Jona cēlās un gāja uz Ninivi, kā kungs bija tam licis. Atkal neko nesakot, taču šoreiz nepārprotami pareizajā virzienā, jo viņš bija piedzīvojis, ka viņa līdzinēja paņēmieni, kā tikt galā ar dzīvi. Vairs nedarbojās un patiesībā padarīja dzīvi vēl nepanesamāku. Un te varētu formulēt mūsu pārdomām otru svarīgu principu ceļā uz kvalitatīvām pārmaiņām. Lai tās varētu notikt, ir jāsāk apzināties, saskatīt, saprast, kas tieši līdz šim tad ir traucējis šīm pozitīvajām pārmaiņām manā dzīvē notikt. Kas tieši? Un te mēs ļoti bieži atklāsim, ka tie ir kādi mūsu līdzinējie ieradumi. Kā jau sacīts, mēs katrs dažādu iemeslu dēļ esam atklājuši kaut kādus rīcības modeļus, kas mūsuprāt mums palīdz dzīvot. Un mums ir arī savu priekšstati par to, ko nozīmē puslīdz normāla dzīve. Un tad nu mēs ar sev zināmajiem līdzekļiem mēģinam iekārtot savā prātā iztēloto dzīvi. Līdz kamēr nenotiek kaut kas, kas izsit mūs no sliedēm, kaut kas tāds, kā priekšā visi mūsu līdzinējie risinājumi izrādās bezspēcīgi. Un piemērs, kas šo principu ilustrē, ir paši ninivieši. Kad nu Jona beidzot līdz viņiem ir ticis un pateicis visu, kas bija jāpasaka, mēs lasām tur kādā vietā, ka Ninivas ķēniņš cēlās no troņa, novilka savu tērpu,
ietērpās maisā, apsēdās pelnos un lika, lai Ninivē sludina, tāda ir ķēniņa un viņu vareno griba, lai ne cilvēks, ne lops, ne vērsis, ne avs neko nebauda, lai ne ganās, ne dzer ūdeni, lai sedzas ar maisu gan cilvēks, gan lops un gauži sauc uz Dievu. Ik viens, lai atstājas no saviem ļaunajiem darbiem un varmācības, ko tas paradis darīt. Ko tas paradis darīt. Ninivieši bija cilvēki, kuri bija iemācīti, kuri bija iemācījušies, ka ja vēlies dzīvē kaut ko sasniegt, tad tas darāms ar varmācību, ar ļaunumu, vēršoties pret citiem cilvēkiem. Skarbi, bet tā ir patiesība joprojām šodien pie ļoti daudziem cilvēkiem, tajā skaitā dažkārt arī pie mums pašiem. Ļoti daudz cilvēku tā domā, ka vienīgais veids, kā kaut ko dzīvē sasniegt, ir ar varmācību, ar ļaunumu vēršoties pret citiem. Liek piebilst, ka šāds risinājums, kā tikt galā ar dzīves grūtībām, ir īslaicīgs. Sākumā varbūt ļoti iedarbīgs, bet īslaicīgs, jo būtībā ārdošs un iznīcinošs. Nezinu, vai pamanījāt, bet 22. Janvārī, tātad jau pagājušajā nedēļā, parādījās ziņa, ka tā saucamais pasaules gala pulkstenis ir noregulēts uz 23:57. Bez 3 minūtēm pasaules gals. Protams, tas ir simboliski. Tā dēvēto pasaules gala pulksteni 1947. Gadā ieviesa zinātnieku grupa, kas bija strādājuši pie atombumbas izveidošanas. Un sākotnēji viņi pulksteņu rādītājus bija noregulējuši uz 23:53. Un viņi vēlējās pievērst pasaules uzmanību tam, cik liela atbildība ir cilvēces rokās, ka tā ir tikusi pie atomieročiem. Un no tā laika sākot, šī pulksteņu rādītāji ir bīdīti šurpu turpu. Un vistuvāk pusnaktī, šie rādītāji tika pagriezti 1953. Gadā, kad ASV un Padomju Savienība ar mēnešu intervālu veic ūdeņražu atombumbu izmēģinājumus. Pulkstenis rādīja 2 minūtes pirms pusnakts. Bet kopš 2007. Gada zinātnieki atomieroču draudiem ir pievienojuši vēl vienu atbildības sfēru, globālās klimata pārmaiņas. Un, kā jau sacīts, pagājušā nedēļa pulkstenis rādīja bez 3 minūtēm 12. Salīdzinot ar šo pasaules gala pulksteni, ar tiem minūšu rādītājiem, Jonas grāmatā šķiet, runa jau ir par sekundēm. Tas ir tā, kā Jona būtu ieslēdzis sekundžu hronometru. Viņš saka, vēl 40 dienas tikai, tad Ninive tiks sagāsta. Laika pārmaiņām ir palicis pavisam maz. Ir pēdējais brīdis kaut ko mainīt. Un mēs lasām Ninives ļaudis noticēja Dievam, pasludināja gavēni un visi ieģērbās maisos, no lielākā līdz mazākajiem. Kas tagad īsti jādara? Kādēļ mēs sēžam maisos un gavējam? Gavēni sallaži ir bijis pārdoma un klusuma laiks. Gavēnis ir atsacīšanās simbols. Gavēnis ir viens no pārmaiņu instrumentiem. Tikai ko pārdomāt? No kā atsacīties? Ko mainīt? Zīmīgi, ka tajā Jonas sludinātajā, viņš piesauc 40 dienas kā tādu izšķirošo periodu,
kurā vēl kaut ko var paspēt izdarīt. Vēl 40 dienas. Interesanti, ka līdz pat Jonas grāmatai vecajā derībā ir tikai divi notikumi, kuru mērs ir 40 dienas. Tas viens ir grēku plūdi, un otrs ir Mozus uzkāpšana kalnā, lai saņemtu baušļus tālākai dzīvei. Tās tad arī ir tās alternatīvas, kuru priekšā atrodas ninivieši. Viņi var riskēt un turpināt dzīvot kā līdz šim, proti tieši tā kā ļaudis toreiz grēku plūdu laikā, vardarbībā un ļaunumā viens pret otru, bet tad jārēķinās, ka vienā brīdī var iestāties absolūts klusums. Nebūs vairs neviena dzīvā. Cilvēki visi būs viens otru apslaktējuši. Vai arī atteikties no līdzšinējiem pieņēmumiem, atmest līdzšinējās izdzīvošanas stratēģijas un atrast savai dzīvei jaunus pamatus, jaunus spēles noteikumus, proti Dieva dotos principus. Tad lūk Nīnevas ķēniņam tajā brīdī bija skaidrs. Ik viens, lai atstājas no saviem ļaunajiem darbiem, un varmācības, ko tas parādis darīt. Tātad, kā es varu mainīt savu dzīvi? Pirmkārt, sākt ar to, ka vispār pamanīt, ka līdzšinējā dzīvē kaut kas nav bijis kārtībā. Tas nemaz nav tik pašsaprotam un viegli. Pašam to izdarīt gandrīz ir neiespējami. Redziet, tas notiek tikai tad, kad dzīve, Dievs, liktenis, sauksim kā gribam, mūs tā piespiež pie sienas, ka visi mūsu līdzšinējie izdzīvošanas paņēmieni kļūst bezspēcīgi un bezjēdzīgi. Tad mēs sākam kaut ko pamanīt. Un tas ir ar ko vispār sākas pārmaiņas. Un otrkārt, kad nu tas tomēr ir noticis, un dažkārt ļoti sāpīgi, protams, bet lai cik sāpīgi, to tomēr var dēvēt par žēlastību, jo tas ir noticis, mēs esam kļuvuši redzīgi. Kad tas ir noticis, kad mūsos ir parādījusies pareizā motivācija, tad mēģināt saprast, ka daudz, kas aplams mūsu dzīvē, lielā mērā ir noticis tādēļ, ka līdzšinējiem ieradumiem ir bijis liels spēks. Domāt, ticēt, rīkoties kā līdz šim ir bijis ērti un izdevīgi. Bet nu vairs ne. Un te nu beidzot mēs nonākam pie trešā. Pārmaiņu principa, ieradumam pretī var likt tikai citu ieradumu. Jo, ja pie kaut kā pierod, ja kaut ko pamatīgi iekustina, ir grūti tikt no tā vaļā, mēs to zinām. Un tieši tādēļ, lai kaut kas dzīvē mainītos, ir jāpieliek zināmas pūles un enerģija tikai šoreiz pareizajā virzienā. Jonas grāmata ar tās noslēgumu mazliet līdzinās tādai romantiskai filmai, kurā visādu pārpratumu un peripētī rezultātā, kā jūs zinat, gandrīz aizgājuši katru savu pusi, galvenie varoņi tomēr paliek kopā un svin skaistas kāzes. Un filmas beigu titri vedina domāt, ka viss ir laimīgi beidzies. Bet, kā mēs zinām, patiesībā ir gluži otrādi. Viss ir laimīgi sācies. Tikko sācies. Jo būs nepieciešama visa atlikusī dzīve.
visu atlikušo mūžu būs jāiegulda laiks, izdoma un enerģija, lai šīs attiecības, kurām tomēr bija lemts sākties, varētu saglabāt arī turpmāk uz priekšu. Un tā arī Jonas stāstā. Tas it kā beidzas ar šo kulmināciju. Dievs atstājās no visa ļauna, ko bija teicies tiem darīt, un to nedarīja. Pasaules gala pulkstenis apstājās, pārstāja tikšķēt. Taču tālākais liktenis joprojām būs atkarīgs no pašiem niniviešiem, respektīvi no mums pašiem. Vai mums pietiks veselā saprāta, drosmes un uzņēmības ar Dieva palīdzību un iedrošinājumu ikdienas mācīties vardarbību un ļaunumu aizstāt ar paļāvības un piedošanas ieradumu. Tikai tad mums ir nākotne. Āmen.